Re, viss ēters ir te! Ar teātra izrādi un diskoteiku bērniem rīt sāksies Bolderājas apkaimes svētki. Jā, un Bolderājā šorīt ir nokļuvusi arī mūsu kolēģe Ilze Skudra, kas par šiem svētkiem pastāstīs vairāk. Sveiki, Ilze! Labrīt! Labrīt, jā, jūs jau pieminējāt, es šorīt atrodos Bolderājā, un jāsaka, ka šogad Rīgā pirmo reizi kultūras programma norisinās 6 pilsētas apkaimēs, un vienā no tām proti rīt norisināsies Bolderājas apkaimes svētki. Vairāk par gaidāmajiem svētkiem varēs pastāstīt mans šī rīta viesis, Kaspars Bērziņš. Labrīt! Labrīt, cik daudzveidīgi tad esat iecerējuši rīt svētku programmu? Nu, šobrīd mēs atrodamies vietā, un tuli, kur rīt notiks Bolderājas apkaimes svētki. Un tūlīt viss sāksies, jo šeit Stūrmaņu iela, sākot no Gobas līdz Brūžu ielai, tiks slēgta. Būvēsim skatuvi, būvēsim teltis, un rīt mēs sagaidām uz patiešām, manuprāt, interesantiem svētkiem. Mums būs skatuve, viss sāksies no rīta, nu, varētu teikt, gan priekšpusdienā, pulksteni 12. Ar gudru, jauku teātri izrādīju bērniem, kā Sauli gadījās sadarbībā ar Dērtī Dīla teatro. Pēc tam veselas 2 stundas mums būs diskoteika ģimenes, ģimenēm un bērniem Ērika Baloža vadībā kopā ar lielajām lellēm. Mums būs 2 tādas ļoti, ļoti lielas māsiņas, un kā mēs jau smejamies, tad viņas ir no divām Bolderājas ielām. Viena ir no Ievas ielas, viņai vārds ir Ieva, un otra ir Gundega no Gundegas ielas. Tālāk ielu muzikas stunda, un pēc tam ejot jau uz pēcpusdienas plusi plaša koncerta programma, sākot no Francijas noskaņām, kur mums tad franču muzika dziedās Diana Pīrāks un ansambuls Mazā Parīze. Pēc tam Jākaps Nīmanis ar grupu. Tad, kāds ļoti interesants fakts, šeit uz Stūrmaņa ielas ir Rīgas 33. Vidusskola, un šī ēka tika atklāta tajā gadā, kad Elvis Presijs uzrakstīja savu pirmo dziesmu. Un tam par godu mums uzstāsies Ivars Petersons ar Elvis dziesmu programmu. Dienas beigās savukārt Mariachi Baltika iedegsim gaismu un sauli un klausīsimies Meksikas muziku. Tam visam pa vidu vēl ļoti būtiski pateikt, ka mums būs daudzveidīgas radošās darbnīcas. Varēs uzzināt, kas ir ebru māksla, varēs gatavot kroņus un ordeņus. Vidusskolas pagalmā atradīsies vieta, kur varēs gleznot, būs plenērs, nu un citas daudz dažādas aktivitātes, tā kā visus laipni gaidām šeit. Jā, tātad galvenā pietur vieta ir šī te Stūrmaņa iela, bet ja piemēram, nu kāds citas pilsētas vai pat Rīgas centra iedzīvotājs plāno atbraukt, kas varētu būt tāds galvenais orientieris, lai varētu atrast, kur tad norisināsies Bolderājas? Pašā ielas sākumā mums būs lieli, skaisti burti Rīga, kas šogad tātad visos apkaimi pasākumos ir redzami, un tas ir kā tāda vaduga un zīme, kad šeit svētki sākās. Nu, Stūrmaņa iela ir pašā Bolderājas centrā, nu, protams, baznīca nevar nepamanīt apmēram 5-6 metrus no baznīcas uz priekšu līdz pat vietai, kur Stūrmaņa iela satiekas ar Brūžu ielu, tātad visa šī teritorija rīt pārņemta ar svētkiem, un es ceru pozitīvu garu. Jā, kas jāņem vērā apmeklētājiem? Viens ir jārēķinās tātad ar satiksmes ierobežojumiem. Jā, Stūrmaņa iela nebūs izbraucama no faktiski šī brīža, kā mēs beigsim runāt, līdz sestdienas pulksteni 3 no rīta, kamēr nu, mēs visu nobūvēsim. Un tas ir patiesībā arī viss noteikti līdz ir jāņem labs garstāvoklis, un noteikti līdz ir jāņem zinātkāre un vēlme piedalīties un priecāties par to, ka Bolderājā ir apkaimes svētki un ka šeit tik tiešām būs daudz dažādu pasākumu un viss notiks. Jā, daudziem šķiet, ka Bolderāja tomēr ir tāda nomale un varbūt daudzi par šo te vietu nezin. Vai svētku laikā arī varēs vairāk uzzināt tieši par Bolderāju, tās apkaimi, par ēkā? Vēsturiskajām lietām. Mums ir viena ideja, pasākumu mums vadīs aktieris Gins Grāvels, un kopā ar viņu un ceremonu orķestri Miers un Bērziņš rītdien pulksteni, tātad no pulksteni 1 līdz nu, gandrīz 3, mēs aicināsim tos, kas vēlas iziet muzikālā gājienā pa Bolderājas ielām. Nu, un es jau mazliet tur pastāstīju par to, ka mums ir ielas, kas ir nosauktas ar kuģniecību saistītos vārdos, ir ielas, kas ir nosauktas cilvēku vārdos. Nu, un tad mēs arī uzzināsim, kāpēc Bolderājā ir paradīze, jo šeit ir gan Ādams, gan Ieva ielu nosaukumos. Un daudz dažādus citus faktus mēs nepretendējam uz tādu dziļi izglītojošu kultūrvēsturisku ekskursiju, bet mēs uzzināsim daudz ko interesantu, kopā dziedāsim, un pats galvenais kopā mēģināsim pamodināt tos, kas vēl nebūs pamodušies un atnākušos pasākumu, un aicināsim arī viņus. Nu, gaidām plaša
programma, tātad gan svētki, gan dejas, gan, protams, arī tātad izglītojoša informācija. Un kārtīga muzikāla pastaiga ar mazu kultūru vēsturisku, tā varētu teikt, piedevu. Jā. Paldies, Kaspar, par šī rīta sarunu. Ļoti interesanta gaidām programma tātad rīt. Iespēja iepazīt un arī izzināt un atpūsties, baudot Bolderājas apkaimi.